Labvakar, ēterā LRT Plus un nedēļas ziņu apskats. Šodien programmā Daugavpilī apmeklēja varām ministre Inga Bērziņa. Reģionālo slimnīcu vadītāji bažīgi raugās uz finanšu situāciju slimnīcās. 30 km līdz tuvākai aptiekai, kā dzīvo Zasas iedzīvotāji. Latgali apmeklējusi viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministre Inga Bērziņa. Divu dienu laikā viņa apmeklēja Augšdaugavas novadu un Daugavpili. Kā ministrijas vadītāja novērtēja otru lielāko pilsētu un ar kādiem izaicinājumiem viņas prāt nāksies saskarties Latgalē? Par to mūsu filmēšanas grupas sižetā. Savas vizītes ietvaros valsts otrajā lielākajā pilsētā viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministre Inga Bērziņa apmeklēja Latgales plānošanas reģionu, kur pārunāja arī vietējo uzņēmumu iespējamo atbalstu, bet pēc tam devās uz Daugavpils pilsētas domi. Pēc sarunas un prezentācijām pilsētas mērs Andrejs Elksniņš devās iepazīstināt goda viesi ar Daugavpils vidi. Pirmais sarakstā bija uzņēmums Pulsar Optics. Visā pasaulē pazīstamās Lietuvas augsto tehnoloģiju kompānijas Meitas kompānija, kas jau 3 gadus veiksmīgi darbojas un attīstās Daugavpilī. Kad vērtējam, kurā pilsētā atvērt savu ražotni, izvēlējāmies Daugavpili, jo te bija labvēlīga augsne investīcijām. Esam atraduši daudzus speciālistus sava aroda profesionāļus darba mūsu uzņēmumā. Tā mēs nolēmām, ka šī pilsēta un šī valsts 100% atbalsta mūsu vēlmēm. Tas ir iegūms ne tikai mums kā kompānijai, bet arī Latvijai kā valstī. Otrs iemesls ir tuvums Lietuvai, Viļņai, kur mums jau pastāvēja ražošana. 3 gadu laikā uzņēmums guvis milzīgus panākumus. Šodien šeit Daugavpilī strādā 339 cilvēki, no tiem 85% ir ražotāji un 15% administrācija. Vidējā alga ir augstāka par vidējo algu pilsētā. Šobrīd štāts ir nokomplektēts, tomēr līdz gada beigām plānots palielināt darbinieku skaitu līdz 400 cilvēkiem. Par to un daudz ko citu uzņēmuma vadība pastāstīja Ingai Bērziņai vizītes laikā. Redzētais un dzirdētais iespaidoja viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministrijas vadītāju. Mēs varam tikai izteikt gandarījumu un pateicību uzņēmumam, ka ir izvēlēta vispirms jau Latvija par to vietu, kur izvietot savu ražošanu. Tad ļoti būtiski īpaši mums, kā ministrijai, kas atbild par reģionālo politiku Latvijā, ka uzņēmumi izvietojas ne tikai Rīgā, bet ka uzņēmumi izvietojas ārpus Rīgas. Šajā gadījumā tas ir vēl jo īpaši svarīgi, ka tas ir Latgalē, tas ir austrumu pierobeža ar ļoti daudziem izaicinājumiem. Un jā, tas, ka šis uzņēmums ir tieši Daugavpilī, tas, protams, ir ļoti būtisks gan Latvijas kopējai reģionālajai attīstībai. Un es domāju, mums ir ar ko lepoties. Latgalē ir ko lepoties un Daugavpilī ir ko lepoties. Un mēs redzējam šie optiskie tēmekļi vai binokļi, kā viņas kurā brīdī pareizāk nosaukt, ar uzrakstu Made in Latvija, ir gan Amerikas Savienotajās valstīs, gan daudz viet citur, un tie ir ražoti šeit ar ļoti mūsdienīgām modernām tehnoloģijām, ieskaitot šos mikročips, ko mēs redzam šeit iekārtas, kas jau ir sarežģīta tehnoloģija, kas tiek radīta šeit pat uz vietas Latvijā Daugavpilī. Ar lepnumu par uzņēmuma panākumiem runāja arī Daugavpils pilsētas galva Andrejs Elksniņš. Pēc viņa teiktā pašvaldība atbalstījusi un turpmāk atbalstīs ražotājus, kas darbojas Daugavpilī. Mūsu ieguldījumi infrastruktūrā, mūsu ieguldījumi komunikācijās, tur ūdensvads, kanalizācija, dažādi tīkli, ceļi ir parādījis, ka Daugavpils ir interesanta inovācijām, Daugavpils ir interesanta vieta jaunu darbu vietu radīšanai. Daugavpilī šobrīd, ja mēs saliekam kopā Pulsar Vlakon, kur mēs atrodamies, SMD Baltika, Regula, Akson, mēs redzam augstu potenciālu ražošanas klāseri ar augstu pievienoto vērtību, kad šie uzņēmumi šobrīd kļūst par pilsētu veidojošiem un pilsētu attīstījušiem uzņēmumiem. Tas nozīmē, ka mums vēl vairāk jāiegulda, vēl labāk jāstrādā. Un tāpēc ļoti svarīgi bija parādīt šos būtiskos soļus attīstībā, lai dotu papildu stimulu ministrijai turpināt sniegt atbalstu Daugavpilī un Latgalei kopumā. Tālāk delegācija ar ministri priekšgalā devās uz Stropiem, kuru arī izdevies realizēt daudzus projektus, tostarp arī par Eiropas līdzekļiem. Pirmais sarakstā ir jaunā tramvaju līnija, pa kuru tagad kursē 3. Un 5. Tramvajs, pēc tam promenāde, bērnu un sporta laukumi un citi objekti.
Es domāju, ka Daugavpils pašvaldībai ir jārunā, ir jākomunicē un nevis, nu, kā ikdienā pieres varbūt jādedzina tilti, bet viņi vairāk ir jābūvē, jo mūsu galvenā prioritāte ir Daugavpils, mūsu galvenā prioritāte ir piesaistīt vairāk līdzekļu no valsts, no Eiropas fondiem Daugavpils attīstībā. Tāpat tiks piešķirti līdzekļi ceļu sakārtošanai un nepieciešamo komunikāciju izbūvēja Višķu ielas industriālajā zonā, lai šeit esošos objektus padarītu uzņēmējiem pievilcīgākus. Mērs arī norādīja, ka ministri nav ieradusies tukšām rokām. Pavisam nesen ir atbalstīts industriālā parkā projekts, ko jau noteikti jūs zinat, bijušās lidos teritorijā. Jā, tas jau ir zināms, un jā, mums jau vēl būs fonda finansējumi, un ir jau, kur pašvaldības jau ir saņēmušas atbildes, ir, kas vēl ir procesā. Arī Augšdaugavas novadā vakar tieši sakrīt tā, ka viņi saņēma informāciju par veselu miljonu, kur ir atbalstītie projekti dažādi, kas ir saistīti ar publisko infrastruktūru, un arī, protams, šeit Daugavpilī. Ko es vēl varu papildus pateikt? Mēs, kā ministrija, arī strādājam pie programmas Austrumu pierobežai, kas nozīmē, ka tas ir Latgales reģions un Alūksnes novads, kas ietilps. Tie ir novadi, kur robežojās ar Krieviju vai Baltkrieviju, un nu, Latgales reģions viss kā reģions. Un tas, ko mēs šobrīd darām, tas ir sadarbībā ar Lietuvu, Igauniju, Somiju un Poliju. Vēlamies izveidot tādu kopīgu programmu, kur galvenais fokus būtu drošība, bet mēs gribētu, ka tā ir ne tikai drošība, kā mēs saprotam, nu, drošība, lai mums ir robeža droša un robeža šķērsošana droša, bet lai tā būtu arī infrastruktūras atbalsts šajā teritorijā. Un mēs vēlētos, lai šāda atsevišķa programma tiktu atbalstīta no Eiropas struktūra fondiem nākamajā plānošanas periodā. Ministre ļoti cer, ka tomēr šī programma tiks veidota un valstis, kas robežojas ar agresorvalstīm, atradīs atbalstu Eiropā. Tas dos vēl vienu grūdienu tālākai attīstībai, arī Latgales reģionam. Reģionālo slimnīcu vadītāji bažīgi raugās uz finansiālo situāciju, jo gada pirmo trīs mēnešu laikā liela daļa valsts apmaksāto kvotu daudziem medicīniskajiem pakalpojumiem ir jau iztērētas. Bet par neatliekamās palīdzības sniegšanu vien visās valsts slimnīcās šobrīd pārtērēti aptuveni 6 miljoni eiro, kas veidosies kā medicīnas iestāžu parāds. Tas nozīmē, ka pacientu daļa medicīniskos pakalpojumus šogad un arī nākamā gada sākumā par valsts naudu saņemt nevarēs. Gads ir tikai pusē, bet Liepājas reģionālajā slimnīcā valsts apmaksāto medicīnisko pakalpojumu kvotas praktiski jau iztērētas. Piemēram, tikt pie kardiologa par valsts naudu šogad vairs nav iespējams. Slimnīca pirmajā pusgadā sniedzot stacionāros un ambulatoros pakalpojumus pārtērējusi vairāk nekā 1 miljonu eiro. Sākam samazināt savu pakalpojumu sniegšanas apjomu. Nākamajā pusgadā tas ļoti rezultēsies pakalpojumu pieejamībā un attiecīgi jā, to izjutīs ļoti daudzi pacienti. Līdzinēju iepriekšējos līgumos gados, kas ir bijis, nu ir bijis tā pieeja, ka tomēr šos ambulatorijos ir sevišķi pakalpojumos šī pārtrāda tiek apmaksāta. Jā, redzot, ka šis pakalpojums pieprasījums ir, jā, ir pārstrāda un viņu tad gada ietvaros tiek veikti grozījumi un finansējums atrasts. Šogad ir kategorijas pateicis, ka nav. Jēkabpils slimnīca, lai kaut kā iztiktu, iepriekšējos gados ņēma kredītu, bet šobrīd situācija nav raksturojama kā dramatiska. Mēs piesaistījām bankas finansējumu, īstermiņa apgrozāmiem līdzekļiem 700 tūkstoši apmērā. Nu, patās esam veikuši šo te saistību pēdējo maksājumus. Vislielākie parādi slimnīcām veidojas par neatliekamās palīdzības sniegšanu. Jo tas pārsniegums ir aptuveni, ap 20%. Un līdzīga situācija ir arī ambulatorajā aprūpē, kur kvotas sen ir pārpildītas, jo tās ir bāzētas uz nepareiziem aprēķiniem par pacientu ārstēšanu. Un līdz ar to ir ļoti liels pārstrādes atsevišķajās nozarēs. Līdz gada beigām tas varētu būt 24-25 miljoni. Tātad, ja ir nozīmēts 10 pacientu ārstēšana tikai mēneša laikā, tad, ja mēs to pārsniegsim, mums samaksās tikai un vienīgi par 10. Tas, kad mēs ārstējam vairāk un pacienti slimo vairāk, tas patreizējā brīdī nevienu neinteresē. Pacientiem jābūt gataviem, ka tuvojoties gada beigām būs arvien mazāk pakalpojumu, ko varēs saņemt par valsts naudu. Savukārt nākamā gada sākumā kvotu nepietiekamības dēļ būs jārastē šī gada pacienti.
pirmā trauksmi cēla Daugavpils slimnīca, kura ir 4 miljonu eiro parāds, kas tomēr salīdzinot ar iepriekšējo gadu ir mazāks. Šogad par ambulatorajiem pakalpojumiem jau pārtērēti gandrīz 346 tūkstoši eiro. Skaidrs, ka stacionārā, neskatoties uz pārstrādēm, ierobežot neatliekamo pacientu plūsmu, mēs nevaram, taču ambulatorā sektorā ir tā, ka patiešām dienas stacionāra operācijas vai arī radioloģiskie izmeklējumi mēs plānojam pieejam daudz uzmanīgāk tai plānošanai. Nacionālajā veselības dienestā norāda, ka slimnīcām stingri jāturas pie kvotām, ko valsts var apmaksāt, bet par papildu finansējumu šobrīd lemts nav. Daugavpilī satiksme ar sabiedrisko transportu kļūst ērtāka. Lielie projekti ļāvuši ievērojami uzlabot pilsētas sabiedriskā transporta infrastruktūru, veicinot ilgspējīgu un ekoloģiski drošu pilsētas iedzīvotāju un viesu pārvietošanos. Vairāk par izmaiņām nākamajā sižetā. Vairāku gadu garumā Daugavpilī tika veikti aktīvi darbi divu projektu ietvaros, kuru realizāciju veica uzņēmums Daugavpils satiksme. Runa ir par jaunu tramvaja līniju, kas savienoja Ķīmiķu mikrorajonu ar Stropiem un Cietoksni, kā arī vairāku citu līniju pārbūvi. Šī gada jūnijā tika pabeigti atliktie darbi lielajos objektos un novērsti galvenie defekti, kas konstatēti pārbaudē maijā. Tagad ir pienācis laiks defektu novēršanas darbu veikšanai. Vienlaikus jāatgādina, ka šie divi lielie projekti eksploatācijā tika nodoti 2023. Gada beigās. Projekti bija jāpabeidz līdz pagājušā gada beigām. Protams, varēja ņemt tehnoloģisko pārtraukumu, bet tad ciestu pilsētas iedzīvotāji un viesi, kas izmanto sabiedrisko transportu. Viņiem būtu jāstaigā pa dubļiem, jābojā ne tikai savi apavi, bet arī garastāvoklis. Mēs arī no daudziem pilsētas iedzīvotājiem esam dzirdējuši, ka tās ir divas ļoti atšķirīgas un dažādas lietas, kāda šī Ventspils iela izskatījās līdz šim un kāda viņa izskatās tagad. Protams, ar apgaismas stabiem un labiekārtotu teritoriju patiesībā patiešām divas dažādas lietas. Nu, un jāsaka, ka es domāju, ka kā jebkura projekta ietvaros, jebkura projekta ietvaros arī blakus esošā teritorija, kas netiešā veidā ir saistīta ar šo te projektu īstenošanu, situācija nedrīkst kļūt, projekta iedaros sliktāka, bet viņa var tikt uzlabota. Un es domāju, ka šajā gadījumā mēs to arī esam izdarījuši. Tātad, veicot šo projektu, mēs esam uzlabojuši arī kopējo situāciju pilsētā. Pateicoties tam, ka izdevās realizēt tramvaja posma pārbūves projektu, pa kuru tagad kursē otrais un ceturtais maršruts, ar jaunām krāsām iemirdzējās laikam nolaistākā pilsētas daļa – Ventspils iela no Jāņa ielas līdz 18. Novembra. Šobrīd te ir gan apgaismojums, gan labiekārtota tuvējā teritorija. Garantijas termiņš izpildītajiem darbiem ir 5 gadi no objektu pieņemšanas brīža. Tādējādi konstatējot defektus darbos, darba uzņēmējs tos novērsīs uz sava rēķina. Vēlreiz atgādina, ka neviens liekas eiro ne no pilsētas budžeta, ne arī no uzņēmuma budžeta netiks izlietots. Tas viss tiek darīts pa līguma saistību ietvarā no būvnieka puses par viņu līdzekļiem. Šie projekti ļāvuši ievērojami uzlabot pilsētas sabiedriskā transporta infrastruktūru, veicinot ilgtspējīgu un ekoloģiski drošu pilsētas iedzīvotāju un viesu pārvietošanos. Ar projekta īstenošanas gaitu var iepazīties uzņēmuma mājas lapā sadaļā satiksme.daugavpils.lv projekti. Baltkrievijā reģistrēto automašīnu šoferiem turpmāk aizliegts iebraukt Latvijā. Cik mierīgs šis laiks ir uz robežas un kā reaģē vadītāji? Mūsu Rēzeknes kolēģi sižetā. Mierīgi, bez iebildumiem un skaļiem konfliktiem. Tā šodien valsts ieņēmumu dienesta muitas pārvaldē raksturo noskaņu robežkontroles punktā Pāternieki. Baltkrievijā reģistrēto automašīnu šoferi iebraukt Latvijā mēģināja tikai ap pusnakti, kad liegums ieceļot tikko stājās spēkā. Tas bija konkrēti 4 mašīnas. Burtiski tas bija tur. Pirmā pusstunda pēc pusnakts. Nekādas ažiotāžas nav un arī nebija. Burtiski tur dažas mašīnas. Pēc pusnakts, kuras gribēja iebraukt, kuras pienācās atgriezt atpakaļ, nu, tie bija, cik var saprast, cilvēki, kur domāja, ka viņi uzspēs, nu, viņi neuzspēja. Turpmākās dienas gaitā mēģinājumi ieceļot nav konstatēti. Savukārt izceļošanas rindā, taju katrs trešais auto reģistrēts Baltkrievijā.
Par jaunajiem noteikumiem šoferi informēti un jau prāto, kā likumu apiet. Jā, dzirdējām. Ko jūs par to domājat? Bet ko es? Es neko nedomāju. Kā būs, tā būs. Jums ir citas iespējas, kā atbraukt? Ar autobusu, mikroautobusu, caur Lietuvu var braukt. Var vispār nekur nebraukt un šeit darbu meklēt. Vizdēt rabotu izskat. Belaruskie mašīni, za visu vrēmē, neviena nepriehova. Baltkrievu mašīnas visu šo laiku neviena garām nepabrauca. Cik es redzēju pēc 12. naktī. Kā Baltkrievijas automašīnas īpašnieks, protams, es attiecos noraidoši pret to. Mēģināsim iebraukt atpakaļ caur Lietuvu, ja izdosies. Ja Lietuvā arī aizvērs, tad bez mašīnas ar autobusu. Ir opcijas, pagaidām ir. Jaunie noteikumi gan ir pieņemti koordinēti kopā ar Lietuvu, Igauniju un Poliju. Liegumā pieļauts tikai viens izņēmums, robežu šķērsot arī turpmāk varēs diplomātiskais transports. Tas mums atvieglo darbu. 83 mašīnas diennaktī vidēji. Nu, tas nozīmē, ka visas šīs darbības, kas ar viņām bija līdz šiem jāveic, ne robežu sardzēji, ne muitē nebūs jāveic. Un viņi varēs pievērsties, piemēram, kravas auto vairāk. Līdz šim ar Baltkrievijā reģistrētām numura zīmēm punktā Krāslavas nodā vidēji diennaktī ieceļoja ap 100 automašīnām. Pārstrādā tie ir cilvēki, kas brauc strādāt, piemēram, šie paši šoferi, kas stāv rindā, kravas auto, brauc no Baltkrievijas, piemēram, uz Lietuvu. Un tāpat arī bija kaut kādi citi cilvēki, kuri kaut kur tālāk brauc strādāt. Nu, tādi klasiskie turisti, tā bija tā mazākā daļa. Liegums iebraukt Latvijā ar Baltkrievijā reģistrētiem transporta līdzekļiem caur Latvijas, Baltkrievijas un Latvijas-Krievijas robežu šķērsošanas vietām noteikti stājoties spēkā Eiropas Savienības regulai. Sankcijas pret Baltkrieviju salāgotas ar Krievijai noteiktajiem liegumiem, tāpēc skar arī vieglā transporta nozari. Mēs kā Baltkrievi uzskatām, ka laikam tomēr nepareizi, kas saistīts ar personīgo transportu. Mēs nepērkam un nepārdodam mašīnas. Šī ir mūsu mašīna, kas ir pārvietošanās līdzeklis. Tādām mašīnām varēja arī atļaut. Šonedēļ Tieslietu ministrija izstrādā likumprojektu par liegumu Baltkrievijā reģistrētiem transportlīdzekļiem Latvijā uzturēties arī ceļu satiksmē un šķērsot valsts robežu tranzītā. Plānots, ka izvairoties no prasībām, auto var konfiscēt un nosūtīt uz Ukrainu. Farmaceita nav, aptiekas nebūs. Zasā jau vairāk nekā pusotru gadu nav iespējams saņemt farmaceita pakalpojumus, un pēc medikamentiem jāmēro vairāk nekā 30 km garš ceļš uz Jēkabpili. Vairāk mūsu Jēkabpils kolēgi sižetā. Kopš brīža, kad Zasā bija iespēja saņemt farmaceitiskos pakalpojumus, pagājis vairāk nekā pusotras gads. 2022. Gada decembrī iedzīvotāji pauda prieku, ka pašvaldība izdevies atrast darbinieku ar atbilstošu sertifikātu, bet drīz vien iestādes durvis klientiem atkal tika aizslēgtas. Arī šoreiz iemesls farmaceita trūkums. Lai situāciju risinātu, Jēkabpils novada pašvaldība izsolē pārdeva uzņēmumu SIA Zasas aptieka firmai SIA Fortemed. Ņemot vērā ar SIA Zasas aptieka noslēgto nomas līgumu par pašvaldības telpu nomu, no uzņēmuma tika sagaidīts aptiekas nepārtraukts darbs. Tomēr, nespējot atrast farmaceitu, iestāde durvis klientiem tā arī neatvēra. Vietvara lauza nomas līgumu un aicināja SIA Zasas aptieka pārstāvjus līdz 2023. Gada oktobra beigām atbrīvot pašvaldības telpas. Tomēr tas netika izdarīts. Tādēļ pašvaldība iesniedza prasības pieteikumu tiesā par SIA Zasas aptieka izlikšanu no nedzīvojumām telpām. Zemgales rajona tiesa pilnībā apmierināja pašvaldības prasību, informē pašvaldība. Mēs esam tikuši pie Zasas aptiekas telpām beidzot juridiski paši klāt. Tiesa visu piesprieda, ka viņam mums jādod. Šobrīd mēs esam izsludinam iepirkumu uz nomu telpu. Konkrēti aptieku vajadzību nodrošināšanai. 11. jūlija domes sēdē deputāti lēma nodot iznomāšanai nekustamā īpašuma ar nosaukumu ambulance aptieka nedzīvojamās telpas. Objekts tiek iznomāts ar mērķi nodrošināt aptiekas darbību. Ir jau kas gaida, kad varētu sākt darboties, tas nozīmē, ka gan licence ir, gan ir darbinieks, kas varētu darboties. Līdz ar to gribam pēc iespējas ātrāk dabūt Zasā beidzot aptieku. Lai iegādātos nepieciešamos medikamentus, Zasas iedzīvotājiem jāmēro vairāk nekā 30 km garš ceļš uz Jēkabpili.
Vietvarā pauž cerību, ka jaunā izsole noslēgsies veiksmīgi, lai cilvēkiem farmaceitiskie pakalpojumi būtu pieejami turpat Zasā. Izsole notiks 24. jūlijā, bet pieteikšanās ir noteikta līdz 22. jūlija 2017. Sīkāka informācija par izsoles noteikumiem ir pieejama portālā Jēkabpils laiks. Un noslēgumā laika ziņu prognoze. Brīvdienās laiks Latvijā saglabāsies silts, bet dažviet gaidāms lietus un negaiss. Lielākoties laiks sestdien un svētdien būs saulains, bet vietām valsts centrālajā un austrumu daļā uznāks īslaicīgs lietus un pērkona negaiss. Temperatūra brīvdienu naktīs 11 līdz 15 grādi, piekrastē līdz 16-18 grādiem, bet pēcpusdienās 22-26 grādi, vietām piekrastē ap 20 grādiem. Vadošais būs lēns ziemeļrietumu rietumu vējš. Negaisa laikā tas var būt brāzmaināks. Jaunās nedēļas sākumā laiks Latvijā kļūs karstāks. Pirmdien un otrdien temperatūra sasniegs pat 29 grādus, vietām piekrastē vēsāks. Pirmdiena visticamāk būs sausa un saulaina visā valstī, bet otrdien vietām parādīsies negaisa mākoņi. Lai jums jaukas un saulainas brīvdienas! Apbedīšanas birojs rituāli mirklis, kas atrodas Daugavpilī Klusā ielas 16 blakus centrālajai ieejai pareizticīgo kapsētās, piedāvā plašu rituālu vainagu izvēli mirušo piemiņas godināšanai. Rituāli mirklis iespējams iegādāties skaistus, elegantus un košus, gaumīgi darinātus mākslīgo ziedu vainagus, bagātīgus ziedu grozus un dažādus pušķus, kas veidoti no lilijām, orhidejām, rozēm, peonijām, hortenzijām un citiem ziediem. Viss par klientam pieņemamām cenām, sākot no 13 eiro. Rituāli mirklis piedāvā pārdošanai arī daudzveidīgas sveces, ziedu vāzes un preces mirušā apbedīšanai. Apbedīšanas birojs rituāli mirklis atrodas Daugavpilī Klusā iela 16, darba laiks no pirmdienas līdz piekdienai no 8:00 no rīta līdz 5:00 vakarā, sestdien no 8:00 no rīta līdz 3:00 pēcpusdienā, svētdiena brīvdiena. Tālrunis uz ziņām 20507444 visu diennakti un mājas lapā www.rituālmirklis.lv.